Re, viss ēters ir te! Šis rīts iesākās ar skumju ziņu par kino zinātnieku Latvijas Universitātes mācību spēku un daudzu kino ļaužu mīlētā un cīnītā Viktora Freiberga došanos mūžībā. Neizmērojama erudīcija, kino mīlestība un vairāku studentu paaudzes, kam viņš bija intelektuālais elks. Tā var raksturot Viktora Freiberga dzīvi un atstāto mantojumu. Kino zinātnieka profesionālais devums bija plašs. Īpaši uzteicams tas ir kino izglītības jomā, gan akadēmiskajā vidē, gan dažādos festivālos, ciklos, kino skolās un citos pasākumos. Kā savos atvadu vārdos uzsvēra Nacionālā kino centra vadītāja Dita Rietuma, viņš prata iedēstīt kino mīlestību cilvēkos. Mūža pēdējos gados Freibergs izdevis arī divas grāmatas. Trešā, kas pabeigta pavisam nesen, tikšanos ar lasītāju piedzīvos jau bez autora klātbūtnes. Izsakām līdzjūtību Viktora Freiberga ģimenei, draugiem un talanta cienītājiem.